Re, viss ēters ir te! Dzīvē bērnu namā uz bērnu atstāja postošu iespēju, tas ir zinātniski pierādīts. Īpaši svarīgi, lai tur nenonāktu bērni līdz 3 gadu vecumam. Taču realitātē Valsts sociālās aprūpes centros pašlaik dzīvo 80 mazuļi līdz 2 gadu vecumam. Gan tiesībsarga birojas, gan labklājības ministrija norāda Bāriņtiesas nedara visu iespējamo, lai dot iespēju mazajiem aug ģimenē. Turklāt pavisam vienkāršs eksperiments parāda, pagaidu mājušiem bērniem var atrast. Turpina Zando Zobalode. Ja zīdēnis, ko atņem vecākiem, nonāk audžu ģimenē, pašvaldībai jāiesaistās ar savu finanšu atbalstu. Taču nododot zīdēni valsts aprūpē, visas finanšu rūpes paliek uz valsts pleciem. Līdz 2 gadu vecumam valsts par zīdēņu uzturēšanu sociālās aprūpes centram maksā 39 eiro dienā jeb 1172 eiro mēnesī. Tiesībsarga birojas norāda, šis varētu būt viens no argumentiem, kāpēc aptuveni piektā daļa Bāriņtiesu vilcinās ar audžu ģimeņu meklēšanu zīdēņiem. Es nevaru teikt visos, bet daudzos gadījumos attiecīgi pieņemtie lēmumi, Bāriņties pieņemtie lēmumi, ir kategoriski pretēji tām vislabākajām interesēm, ko vispār valsts vai pašvaldības varētu dot. Lielākajā skaitā lēmumi ir vispārīgs apgalvojums, ka audžu ģimeni nevar atrast, un runājot par aizbildņiem, visbiežāk ir teikts, ka neviena persona nav pieteikusies Bāriņtiesā, lai kļūtu par konkrētā bērna aizbildni. Nav audžu ģimeņu, kas pieņemtu zīdēņus, ir viens no biežāk izplatītajiem argumentiem, ko uzsver Bāriņtiesās. Tāpēc iesaistot profesionālo audžu ģimeņu apvienību Terēze, tika veikta vienas dienas ekspresa aptauja, aptverot un apzvanot lielu daļu Latvijas audžu ģimeņu. Un aptaujas rezultāts parādīja, ka uz 80 bērnu namu zīdēņiem pašlaik ir precīzi 83 brīvas audžu ģimenes, kas būtu tūlīt pat gatavas pieņemt savā ģimenē mazuli līdz 2 gadu vecumam. Tā bija pirmā tāda veida ekspresa aptaujā, kad tika apzvanīts ģimenes. Novada reaģēja dažādi, un tas, ko Latgalējs dzirdēja aptaujā no biedrība vadītājs un palīgiem, kad Latgales mammas brīnījās, viņas saka, bet neviens nekad mums šādi jautājumi nav uzdevis, vai jūs paņemtu mazu bērnu. Par to, ka daļa Bāriņtiesu ļauj zīdaiņa attīstības vissvarīgāko posmu mēnešiem ilgi pavadīt bērnu namā, pārliecinājusies arī Labklājības ministrija. Veicot pārbaudes, ārpus ģimenes aprūpē esošo bērnu lietās arī inspekcija ir konstatējusi vairākās Bāriņtiesās vairākus gadījumus, kad nav fiksēta informācija, kas apliecina, ka ik pēc 3 mēnešiem izvērtēta iespēja bērnam vecumā līdz 3 gadiem aug ģimeniskā vidē, tā kā to šobrīd paredz ministru kabineta noteikumu. Tiesībsarga biroja paziņojumā minēto Bāriņtiesu vadība saka, vispirms rūpīgi izvērtēs visus tiesībsarga biroja pārmetumus un apspriedīs tos savā starpā. Bāriņtiesa savu viedokli paudīs nākošā nedēļa sākumā, protams, arī tiks domāts par to. Ko teikt sabiedrībai par šo pilnīgi, manuprāt, nepareizo informāciju? Labklājības ministrijas tiesības ar viedokli, tā ir tā vēlamā situācija. Tā ir vēlamā situācija. Jā, mēs uz to virzāmies, bet reālā situācija no vēlamās situācijas vēl atšķirās. Zando Zola Balodi, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.